kad es ieraudzīju to vīru ar kucēniem, es atcerējos, cik ļoti man jau no bērnības ir gribējies suni. Man ir kaut kas palūdz. Viss, kas bija iekšā sakrājies, tik Adrijai. Bet vai tu nāks ar mani kopā? Es negribu iet mājās vienu pat. Nu labi, nākšu. Tu esi ļoti laba māte. Jā, varbūt reizēm pārliet prasīga, piekasīga, bet visā visumā diezgan laba māma. Kur tu vazājies? Kāpēc tu neatbildēji maniem zvaniem? Nu, neklūpi uzreiz virsū. Labāk skaties, kas man. Tā ir dāvana tev. Vai par šo es neesmu pelnījis kaut nelielu glāzīti? Vai tad tiešām man, pieaugušam vīrietim, būtu jābaidās no savas māsas? Piedod man lūdzu. Arī māmām garās sliktās dienas. Īpaši tad, kad meitas pārsteidz ar suņiem. Bet tu domā, ka es vienīgā jūsu romāniņu esmu pamanījusi? Pagalma žagatus taču arī jau sen visur atkoduši, no soliņiem un logiem vērojot. Ieraudzīju viņu, atcerējos, cik ļoti mums abiem patīk suņi un nopirku. Nopirku mums. Mums? Jā, mums. Viņš man sarūpēja dāvanu. Man! Neskatoties uz maniem gadiem, liekajiem kilogramiem un grumbām uz sejas. Ko tu man piesējies? Cik gribējuši tik cerši? Kas es tev